Sestdien Liepājas simfoniskais orķestrs slēgs koncertu sezonu, līdz ar to izskanēs apjomīgais koncertu cikls Tautas satikšanās mūzikā. Šoreiz klausītājs priecēs divi ebreju mūziķi – virsdiriģents Dāvids Amrams un pasaules slavenais čelis Josifs Feigelsons. Abi mūziķi pabijuši daudzās pasaules valstīs un ir īpaši gandarīti, ka tagad var mūzicēt arī Latvijā. Josifs Feigelsons ir starptautisks konkursa laureāts un šodien pazīstams kā viens no pasaules izcilākajiem čellistiem. Viņa dzīves stāsts saistīts ar Izraēlu un Ameriku, bet saknes meklējams Latvijā. Esmu dzīves Rīgā un biju Dārziņa muzikas vidusskola audzeknis. Un tātad arī bija Maskavas konservatorija pie Rostropoviča. Josifs vēl atceras koncertu Liepājā pirms 29 gadiem laikā, kad Latvija bija PSRS sastāvdaļa. Šobrīd mūziķiem no Latvijas ir iespēja braukt pa visu pasauli, un tas, ka varam braukt uz šejien, ir liels sasniegums – dalīties pieredzē un palīdzēt viens otram. Tas ir kaut kas neaizvietojams, salīdzinot ar padomju laiku kultūru, šobrīd iespējas ir daudz plašākas. Kopā ar čelistu Josifu Feigelsonu Liepājā ar simfonisko orķestra strādā izcils viesdiriģents no Amerikas Dāvids Amrams. Kad es satiku Josifu Feigelsonu 22 gadus atpakaļ Bruklinā, Ņujorkā, es nevarēju iedomāties un sapņot, ka šodien 2006. Gadā es būšu šeit Latvijā un Liepājā. Pazīstot Dēvidu Amramu un zinot, cik viņš ir cilvēcisks, cik interesants un oriģināls, man iepriecina doma, ka varam būt abi šeit kopā. Tā būs bauda visiem klausītājiem. Koncertu ciklā Tautas satikšanās mūzikā Liepājas simfoniskais orķestrs pieaicinājis mūziķis no Krievijas, Polijas un citām valstīm. Ar Izraēlu apjomīgais koncertu cikls noslēdzis. Es domāju, ka visi cilvēki pasaulē ir vienoti, vienoti sirdī, un mūzika ir tā lieta, kas nāk no sirds, no tiem pašiem sirdspukstiem. Tā vieno cilvēkus. Tieši pie sirds diriģents nesā arī savas dāvanas, kuras viņš saņēmis daudzās pasaules valstīs. Latvijā dāvanu viņš jau esot saņēmis. Tā ir iespēja spēlēt ar Liepājas mūziķiem. Ingo Zols, Spartaks Lukaševičs, televīzija, Cintare.